Kas attiecas uz koku tādu arī lielo nozīmi, tad apmēram 1968. gadā Nāves jūrā tika atrasti vairāk ļoti tādi nozīmīgi dokumenti. Un jūs droši vien zināt, ka viens no kristīgās reliģijas galvenajām grāmatām, tā ir Bībele, un tā sastāv no vairākiem evaņģēlijiem. Un šajā Nāves jūras atradumā bija vēl tika atrasti jauni evaņģēliji. Un viņi nav neko tā pārāk populāri, jo, protams, kad viņi tikai tagad tiek apzināti un saprasti, kas tas tāds ir, bet tomēr šie evaņģēliji tika atrasti un viņi pavēra drusku citu skatu uz to, par ko domāja un runāja tajos laikos šie cilvēki un kāpēc tika rakstīti evaņģēliji. Un viens no šiem evaņģēlijiem ir, protams, kā jau evaņģēlijs ar dažādiem notikumiem un tam līdzīgi, bet, kā jau visos evaņģēlijos, viņam ir arī dažādas lūkšanas bija klāt pieliktas. Un viena no šīm lūkšanām ir lūkšana kokiem. Un tas man arī ārkārtīgi pārsteidza, ka jau toreiz, tātad pirms mūsu ēras, ja, kad šie evaņģēliji ir tā teikt radās, ja, kad ir šāda lūkšana, un es gribētu viņu arī nolasīt mazliet fragmentāri, lai vienkārši varētu redzēt to, cik svarīgs ir tas koks bijis jau ļoti, ļoti sen apakaļ cilvēkiem, un ka viņi ir sapratuši, kāpēc viņiem ir vajadzīgi koki. Un šī lūkšana ir apmēram šāda. Ejiet pie augstu stāvošiem kokiem, un pie viena tāda, kas ir skaists, cēls un varans, runājiet vārdus. Esi sveicināts, tu labais dzīvības koks, kas esi radītāja roku darbs. Mana lūkšana paceļ debesīs, pa zariem, kas sniedzas augstumos, un aiznes manu balsi pie debesu tēva. Par katru bērnu tev būs iestādīt koku, tā, lai zemes māte varētu auklēt dzīvību, tāpat kā bērnus sievietes klēpī. Tas, kas samaitā kādu koku, nocērt pats savus locekļus. Tā dziedās gaismas bērni, tad, kad zeme atkal būs kļuvusi par dārzu. Svētais koks, dievišķā likuma dāvana, tava majestāte apvienos visus tos, kas bija noklīduši no savām īstajām mājām, un kas ir brālības dārsts. Visi cilvēki atkal reiz kļūst brāļi zem taviem plašajiem zariem. Tāpat kā debesu tēvs ir mīlējis visus savus bērnus, tā mēs mīlēsim un sargāsim kokus, kas aug mūsu zemē. Tā mēs viņus turēsim un sargāsim, lai tie augtu cēli un stipri, un atkal pildītu zemi ar savu skaistumu, jo koki ir mūsu brāļi, un kā brāļi mēs mīlēsim un sargāsim viens otru. Es domāju, ka tā ir ļoti skaista lūkšana, un viņa ir arī tāda ļoti, man šķiet, šodien aktuāla, jo kā šeit tiek piesaukt tas, ka mums ir jāmīl viens otram kā brāļiem un māsām. Tā mēs atkal tiekam salīdzināti cilvēki ar šo koku brālību. Jo, ja jūs esat varbūt ievērojuši, tad viens pats koks, kurš aug, teiksim, klajā laukā vai kādā izcirtumā, viņš jūtās nedroši un neumulīgi. Un ja viņam pāri nāk vētra vai kaut kāds orkāns vai nezinu kas, tad, protams, viņš var aiziet bojā, jo viņš tur atrodas pilnīgi viens pats. Bet koki mežā, visi kopā, un cieši viens pie otra. Viņi, protams, viens otru sargā. Un tāpat ir arī ar cilvēkiem. Mēs neviens negribam palikt viens pats un vientulīgi dzīvot kaut kur viens pats, bez draugiem, bez radiem, bez cilvēkiem visapkārt. Bet ja mēs esam kopā ar citiem, tad mēs arī jūtamies drošāk un mums tīri labi iet. Tā kā un šajā mūsu pasaulē, kur notiek daudz dažādas, ļoti dažādas un gan interesantas, gan arī ļoti tādas briesmīgas un šausmīgas lietas, manuprāt, tas ir viens tāds labs, jauks darbs, ja jūs saprotat, ka jums katram savā dzīvē ir jāiestāda vismaz viens koks. Un jāpavēro, lai viņš aug liels un vesels. Tāpat, ka ja jums tomēr gadās vienu koku nocirst kaut kur, kaut kādu iemeslu dēļ, tad 3 kokus ir jāiestāda vietā. Jo, ja jūs iestādat tikai vienu kociņu, tad zinātnieki ir aprēķinājuši, ka viens kociņš, pareizi, jo koks ne tikai aug, ir skaists un dod ēnu vai kaut ko tādu, bet koks arī nemitīgi strādā. Viņš nemitīgi ražo skābekli, ko mēs cilvēki lietojam savā ikdienā, elpojam. Un ja jūs, teiksim, iestādat tikai vienu mazu kociņu, tad tas mazais kociņš, kā jau mazs un vēl nespēcīgs, šo skābekļu neko īpaši nevar saražot. Bet ja jūs iestādat 3 mazus kociņus, tad jau tas uzreiz ir tāda lielāka ražotne. Īsti sakot, par to ir jāpadomā. Ir pa brīdim, ja jūs gadījumā tiešām sanāk, ka tas koks ir jānocert kaut kādu iemeslu dēļ. Jo, protams, kādreiz ir jānocert koks. Viņš ir varbūt ļoti slims, un vai viņš ir kaut kādā nepareizā vietā, kur viņu apdraud mašīnas vai kaut kas cits. Ja? Tāpat, teiksim, dārzos, ja jūs speciāli audzējat kokus, tad, protams, ir jādomā, lai visiem šiem kokiem ir gaisma un gaiss un brīva platība visapkārt. Jo koki tieši tāpat kā cilvēki savā dzīves laikā cīnās par izdzīvošanu. Vai ne? Arī mežā. Ja mēs paskatāmies, ko dara mežā koki, tad viņi bez mitas cīnās viens ar otru. Jo, protams, kad viņiem vajag vairāk plašumu, vairāk gaismu, vairāk sauli, un viņi mēģina tos savus blakus esošos kokus kaut kā noēnot, lai tie neizaugtu tik lieli. Nu, izsakot, tas cīniņš notiek tieši tāpat kā cilvēku sabiedrībā, tā arī koku sabiedrībā. Un kāpēc es par to visu tik daudz runāju, par šiem kokiem? Tieši tāpēc, ka es esmu rakstnieks. Un man interesē tādas sakarības dzīvē. Jo cilvēks jau nav vientuļa būtne uz mūsu planētas. Cilvēks dzīvo kaut kādā vidē. Viņam apkārt ir pārējie cilvēki. Bet cilvēks ir šā vai tā, lai ko viņš par sevi domā, ir dabas daļa. Ja mēs uzskatām, ka koks ir dabas daļa, tad cilvēks arī ir dabas daļa. Un tādēļ visas šīs sakarības tad saplūst vienā tādā skaistā kopībā. Un ja rakstnieks vēlās vispār par kaut ko rakstīt savā dzīvē, tad viņam ir jāsaprot šīs sakarības. Un jāuztver šīs sakarības kā dabiskas un normālas. Jo daba var eksistēt bez cilvēka, bet cilvēks bez dabas nevar eksistēt. Koki atkal izaugs un pārņems visas mūsu ielas un mūsu mājas un mūsu laukumus, un mēs te esam izveidojuši, ja cilvēks, teiksim, aiziet no šīm vietām. Un tas notiks ļoti ātri, jo daba šajā ziņā ir pilnīgi vienaldzīga. Viņa mierīgā garā aizpilda tukšos laukumus, kur vairs cilvēks nerosās un turpina savu dzīvi. Bet ar cilvēku gluži tāpat nav. Ja viņš iznīcinās dabu sev apkārt un sev zem kājām un virs galvas, tad viņš arī pats neizdzīvos. Jo viņš nevar izdzīvot bez dabas līdzdalības. Un vienmēr man liekas, ka tas ir diezgan svarīgi to saprast, kad tikko mēs sākam kaut ko ap sevi iznīcināt un postīt vai kaut kā iejaukties bez īpašas domāšanas, Jā, mums vajadzētu saprast to, ka, jā, labi, tā daba atkāpsies uz kādu brīdi, ja, bet tikai mēs no tā cietīsim, cilvēki. Vai ne? Jo viņi atradīs veidu, kā atkal atjaunoties un kā atkal dzīvot tālāk. Un iespējams, ka mums, rakstniekiem, arī tas ir kaut kāds viens no tādiem svarīgiem momentiem, ko vajadzētu mums paturēt prātā un par ko stāstīt, teiksim, pārējiem cilvēkiem, rakstot savus darbus. Un man šķiet, ka es arī savos darbos esmu diezgan daudz to darījusi, jo es ļoti daudz esmu cilvēkus mēģinājusi, savus varoņus, tā teikt, mēģinājusi ielikt kaut kādā lauku vidē, kur, protams, šī daba ir daudz lielākā mērā redzama un sajūtama. Un man ir pat tādi darbi, kur koki vai upīte darbojās kā atsevišķi varoņi. Ar savām balsīm, ar savu čalošanu vai ar savām smaržām, un to visu šajos darbos var attēlot. Jo tas, ka cilvēks vai varonis, kaut kāds literāra darba varonis, sēž istabā vai vienkārši kaut kādā telpā, tas nevienam nebūs interesanti. Ne man, kā rakstniekam, ne arī lasītājiem. Jo viņam liksies, ka tas ir kaut kas garlaicīgs un neinteresants un blāvs, un lai ko tas cilvēks tur kliekt un trakot un ārdītos, ja, tomēr viņam kaut kas pietrūkst tam varonim. Un tā ir tā vide. Vide, kas viņu arī paspilgtina šo varoni, ja, un padara viņu tādu dzīvāku un interesantāku un cilvēciskāku. Un tādēļ es ļoti bieži, nevis ļoti bieži, bet praktiski vienmēr, kad es vadu kaut kādus kursus dramaturģijā vai prozas kursus, tad es lieku saviem kursantiem rakstīt dabas tēlojumus vai vides aprakstus. Ne tikai cilvēku aprakstu un cilvēku tēlēns, bet tieši dabas un vides aprakstus, jo tas ir diezgan pagrūti. Ja, ja tu gribi uzrakstīt tādu skaistu vides aprakstu un izvairīties no dažiem, bet no ļoti daudzām tādām lietām, kas ir tā kā štampi, vai ne, kad zelta rudens un spoža saule un visām šitām lietiņām, ja tu gribi no tā izvairīties, tad uzrakstīt tādu interesantu un spilgtu un neparastu dabas aprakstu ir diezgan grūti. Ja. Bet tomēr tas ir jādara, un tādēļ es savos kursos vienmēr cilvēkiem to lieku darīt, jo viņiem ir jāzina, kas tas ir, šī vide, kurā atrodas tas cilvēks. Nu, tādā veidā, sakot,